Re, viss ēters ir te! Tātad šīs dienas dati 100 saslimšanas gadījumu var šķist samērā neliels skaits, ja salīdzinām ar pagājušo ceturtdienu, kad inficējās vairāk nekā 700 cilvēku. Taču jāatceras, ka svētdienās cilvēki retāk veic pārbaudes un skatoties nedēļas griezumā, saslimstība diemžēl pieaug. Tas pievērsis arī valsts trīs augstāko amatpersonu uzmanību, kas šodien sapulcējās uz ārkārtas sanāksmi Rīgas pilī. Lūk, viņu teiktais. Mēs varam konstatēt, ka līdzšinējais kurss ir izrādījies nepietiekošs. Un tādēļ mums nepieciešama jauna, konkrēta rīcība. Tas nozīmē, ka fizisko kontaktu uz kādu laiku kļūs mazāk, bet vienlaicīgi atbalstam ir jābūt tūlīt un vairāk. Ja es pareizi saskaitu 8 nedēļas pēc kārtas, mūsu saslimstība turpina no nedēļas uz nedēļu augt, un mūsu slimnīca sistēma tiek aizvien vairāk un vairāk pārslogot, mūsu ārsti ir aizvien vairāk un vairāk pārslogot. Es viegli secinu, pēc visiem datiem, kas mani pieejami, ka ja mēs tagad nerīkojamies radikālāk, mēs zaudēsim kontroli pār to situāciju pavisam. Es atbalstu premjerministra Kariņa priekšlikumus par to, ka ir nepieciešami stingrāki pasākumi, jo esošie, diemžēl, šo situāciju neuzlabo. Vienlaikus ir nepieciešama sistēma, lai tie iedzīvotāji, kuri krīzes ierobežošanas dēļ nevar saņemt līdzinājos ienākumus, lai viņi saņemtu pabalstus.